Karsta diena, un jūs esat šeit. Kā es tikko teicu, dažiem apmeklētājiem mūža izglītība ir brīnišķīga un lieliska lieta. Arī vasaras dienās nav jāizmirst par ētiku lietām, kuras svarīgām, par kurām mums ir iespēja padomāt. Un tāpēc man ir īpašs prieks. Tur nav nē? Maiņas, izstāst. Un tāpēc ir prieks, ka mēs varam šeit sapulcēties. Es ceru, ka jums ir arī jautājumi, jo mums ir brīnišķīgs cilvēks šodien viesojas muzejā. Viņa piedalīsies arī patiesībā muzeja tapšanā, tā kā redz, šī saite turpinās. Un pāris vārdos, es zinu, ka ar lielākajai daļai man nebūtu jāiepazīst, un jūs ir Agnes, bet tomēr mums ir pāris svarīgas lietas, ko Agnes ir izdarījis, ko vajadzētu pieminēt visiem tiem, kam šī ir pirmā tikšanās. Agnes ir klasiskais filologs. Un nodarbojas ar antikās literatūras tulkojumiem, un tulko Aristoteli ne vairāk, ne mazāk. Un Rīgas laikā mēs lasām viņas rakstus kopš 96. Gada. Man liekas, ka tas ir vienkārši brīnišķīgs pieresums bijis mums visiem lasītājiem. Un Agnes šobrīd raksta grāmatu par ētikas problēmām. Tieši tāpēc, lai ir svarīgi šis tikšanās ar lasītājiem un klausītājiem, lai arī jūs varat uzdot šos jautājumus par ētiku. Agnes ir izdevusi vairākas grāmatas, un man liekas, viens no aizraujošākajiem bija Hipokrāta raksts, kas slimības no antīkās pasaules viedokļus parādīja visam savādā un citā gaismā ar brīnišķīgu tulkojumu. Tā kā es domāju, mēs visi tagad varam kādu stundu, 40 minūtes. 45 minūtes, jā. Jā, un tad pēc lekcijas tad ir jautājumi, un pēc tam jūs esat visi gaidīti terasē, lai šīs sarunas tie viņi turpinātu. Paldies jums, tā kā jauka skatīšanās. Mani sauc Agnese. Tas mikrofons ir, jā? Un es runāšu par ētisko sistēmu vēsturiski izpēti, teorijas, intuīcijas piemēri. Es runāšu ne ex-kathedra, noteikti ne kā autoritāte, bet kā kāds, kur šie jautājumi izpēti ļoti aizrauj, tāpēc tas būs personīgs skatījums un tikai manas pašas, turklāt tikai šī brīža, jo man priekšstats ar šo nodarbojoties ir mainījušies un droši vien mainīsies vēl turpmāk. Tas, ko es jums šokar izstāstīšu, ir daļa no lielāka darba, kas ir rakšanās stāvoklī. Tātad tas būs nevis referāts, kurā tiek pasniegt pabeigt pētījumu vai līdz galam izdomāts domas slēdzieni, bet drīzāk dažu uz darba galda atrodošos lietu apskats. Preses relīzē, kas bija internetā un Lipkas mājaslapā, bija pieteikt gan Gandhi, gan Peter Singer, gan Joseph Bernardin filozofiskā mantojuma apskata, bet man šodien būs laiks tikai Gandhijam. Par Singer un Bernardin runāšu nākamreiz, ja tāda reize pienāks. Vispirms ievads. Es nošķiršu ētiskās teorijas no ētiskajām sistēmām un runāšu nevis par teorijām, bet par sistēmām. Taču būtu vērts vispirms īsti atgādināt, kādas ir ētiskās teorijas, jo tas varētu palīdzēt tālākajām, palīdzēt saprast, kā veidojas un darbojas vai cenšas darboties sistēmas. Teorijas ir teorijas, savukārt sistēmas manā izklāstā ir ētisku vadlīniju un vai likuma kopums, ko sistemātiski ir centies iedzīvināt un īstenot savā darbībā kāds cilvēks vai cilvēku grupa. Teorija ir kaut kas, ko aprakst, sistēma ir kaut kas, ko iedzīvina. Starp teorijas izstrāda no vienas puses un tās pielietojuma praksē, no otras puses pastāv plais, ko morāla filozofi vienmēr ir apzinājušies un arī šodien apzinās. Tātad, kādas ir teorijas atgādinājumam un ļoti īsi? Rietumu morāla filozofijā lielās līnijās izšķir trīs – pienākumu jeb deontoloģisko ētiku, derīgumu jeb utilitāro ētiku un tikumu ētiku. Pienākumu jeb deontoloģiskā ētika atzīst absolūtus ētiskus likumus, kurus nekad nedrīkst pārkāpt un kuru kalpībā cilvēks atrodas. Likumi ir jāievēro neatkarīgi no tā, ka dažos gadījumos šķiet, šai ievērošanai varētu būt negatīvs vai nepatīkams vai pat kaitīgs sekas. Tipiski piemēri ir kantianisms vai Mohandas Gandhi nevardarbīgās pretošanās ētika, par kuru runāšu vēlāk. Liela daļa reliģisko ētiku kārtojas zem pienākuma ētikas, bet nevienmēr. Savukārt derīguma, jeb utilitārā ētika apsver rīcību iespējamās sekas,
Lielākoties neaizliedz nevienu rīcību, ja ir paredzams, ka tā nodrošinās lielāku labumu pēc iespējas vairākiem cilvēkiem vai citām dzīvām būtnēm. Utilitārisms ir ļoti skeptisks gan attiecībā uz tiesībām, gan absolūtiem aizliegumiem, gan intuīcijām, jo īpaši pagātnē ievērotu kārtību dažādiem tabū, cilvēku attiecību hierarhiskiem modeļiem un jābūtībām, ko bieži uzskata par nepamatotiem aizspriedumiem. Kaut kādas formas utilitārisms jeb derīgu mētiku, lielākoties centrēts uz pēc iespējas lielāku baudu un labklājību, šķiet ir šobrīd valdošā rietumu ētikas sistēma, kas neprofesionāļu vidē arī šķiet tiek pieņemta gandrīz par pašsaprotamu. Spilgts un slēvens pārstāvs un aizstāvs ir austrāļu filozofs Peters Singers, ko bieži atzīst par šobrīd ietekmīgāko dzīvo filozofu. Trešā. Tikuma ētika ir kaut kas, par ko bieži nesaprot, kas tas ir, jo tā pēdējos 100 gados lielākoties ir tikusi piedāvāta nevis pati par sevi, bet kā risinājums asajiem konfliktiem, kuros 20. Gadsimta filozofijā nonāca pienākuma ētiķi no vienas puses un derīguma ētiķi no otras. Tā ir tikusi piedāvāta kā ceļš, kas ļauj izkļūt no iestrēgšanas mākslīgi sadomāt dilēmu risināšanā. Tikuma ētika mēģina recentrēt ētisku pareizu rīcību dilēmas situācijā atpakaļ uz cilvēku un jo īpaši uz cilvēku raksturu, viņa dzīvi, spriešanu un darbošanās kā veselumu, kas atrodas attīstībā. Attīstībā no agras jaunības līdz pieaugušu cilvēku briedumam. Ir bijis strīds un arī turpinās strīds par to, vai tikuma ētikā pastāv likumu un aizliegumu un vai tā vispār sniedz konkrētus priekšrakstus. Vienīgais, ko diezgan droši var pateikt, ir, ka tikuma ētikas pamats ir dabīgo tiesību teorija tās antīkajā formulējumā. Kas ir dabīgās tiesības? Tas ir bieži pārprasts jēdziens, jo daba gan latviešu, gan citās indoeiropiešu valodās tiek lietot daudznozīmīgi. Dabīgajās tiesībās daba ir cilvēka iedaba, ko cilvēks ar sev dabīgi piemītošo saprātu, dabīgi piemītošo spēju uzkrāt pieredzi un izmantot citu cilvēku un paaudžu iegūto pieredzi, var aprakstīt. Tas ir, var aprakstīt, kādas ir pamata vajadzības, pamata labumi cilvēku dzīvē, ņemot vērā tieši cilvēku iedabu, tieši cilvēku, nevis citas būtnes. Dzīvība un veselība, tas būtu pats par sevi saprotams un pirmais solis, bet tālāk cilvēki tiecās pēc zināšanām, tas pieder pie viņa iedabas, tātad paties zināšanas pretstatā, piemēram, viedoklim vai meliem, ir viens no pamata labumiem cilvēkiem. Cilvēki tiecās pēc draudzības, pēc tuvām attiecībām, viņi dzīvo kopienās, veido ģimenes un emocionālas saites. Draudzība šādā nozīmē ir viens no pamata labumiem. Bet arī estētiskā pieredze, piemēram, šādas pieredzes nepieciešamība tieši cilvēkiem ir viens no pamata labumiem. Un tā tālāk. Tikuma ētika, kas runā par krietno un nekrietno, veidojas attiecībā pret šiem labumiem. Nekrietna rīcība ir tāda rīcība, kas ievaino, aizskar vai apdraud šos pamata labumus. Tik tālu par ētiskajām teorijām es gribēju to pateikt, bet tālāk šodien es par to nerunāšu. Kā veidojas cilvēki ētiskie priekšstati un noteikumi kopums, pēc kuriem viņi vadās vai cenšas vadīties vai pēc kuriem viņi spriež? Šī ir joma, kas ir profesionāli pētīta un to turpina pētīt. Diezgan ievērojams, katrā ziņā daudz analizēts un komentēts šajā jomā ir Lorenz Kolbergs ar pētījumiem 35 gadu garumā un grāmatu esejas par morālo attīstību divos sējumos. Tas ir jūsu tajā lapā ar bibliogrāfiskās atsaucas. Pētījums viņš veic, sākot no 1950. Gadu beigām, bet grāmatās apkopoja un sīkāk aprakstīja 1980. Gados. Kolbergs turpināja savu priekšgājēju psihologu, jo īpaši šveicieši Jean Piaget darba ar bērniem, proti ar to, kā bērnos līdztekas kognitīvajai attīstībai notiek taisnīguma apziņas attīstība. Kādā vecumā tas notiek, kas to kavē vai veicina, ko var uzskatīt par normu un tam līdzīgi. Kolbergs pamatā strādāja ar pieaugušiem cilvēkiem un balstoties savos pētījumos, kas bija intervijas ar cilvēkiem dažādās valstīs un kultūrās vairāku gadu desmitu garumā, izšķīra sešas attīstības pakāpes. Tās savukārt iedalīja trīs lielos posmos. Pirmais posms viņa schēmā bija ētiskās nostājas, kas nesasniedz pieņemamā līmeni. Pirmā pakāpe – X ir labi, jo citādāk mani sodīs. Otrā pakāpe – T
tas ir pamatā runa par bērniem. X ir labi, jo mans ir izdevīgi. Nākamajā ētiskās attīstības posmā cilvēks spriež, izejot no pieņemamā. Trešā pakāpe. X ir labi, jo atbilst manā vidē, manā kopienā, manā paaudzē, pieņemtajam. Un ceturtā pakāpe. X ir labi, jo tāds ir likums, un to ievērojot, likumu ievērojot, sabiedrībā tiek nodrošināta kārtība un miers. Pēdējā posmā ētiskās priespēja, pēc Kolberga domā, un rīcība pārvar un pārspēja pieņemamo un tuvojas vai cenšas vadīties pēc individuāli attīstīt vai aptvērt, katrā ziņā personīgi pieņemt vispārai principu vai principiem, ko indivīds atzīst par taisnīgiem, pat ja tas viņam pašam ir neizdevīgi vai pat var viņu apdraudēt. Piektā pakāpe. X ir labi, jo sabiedriskā līgumā. Visu kopienas dalībnieku intereses un vajadzības ņemot vērā, esam par to vienojušies. Un sestā pakāpe. X ir labi, jo tas ir vispārīgs ētisks princips, ko es ar savu prātu un sirdsapziņu pieņemu par patiesu un negrozām neatkarīgi no apstākļiem. Runājot par pēdējo, sesto izšķirto, ētiskās attīstības posmu, Kolbergam un viņa sekotājiem neizdevās to empīriski pētīt, jo viņi nespēja atrast pietiekami daudz cilvēku, kas principiāli turētos un rīkotos saskaņā ar skaidru un universālu ētisko principu. Viņi lēs, ka tādu individu varbūt ir tikai pāris procenti cilvēcē, un no tiem vēl mazāk ir tādu, kas būtu spējīgi abstraktā līmenī domāt par šiem likumiem un tos analizēt, tos pamatot. Ievēroja arī, ka tas, cik principiāli cilvēku pieturas pie, piemēram, taisnīguma, ir atkarīgs no tā, ar ko viņiem ir attiecības. Piemēram, novēroja, ka biznesa darījumos un uzņēmēja darbībā cilvēki ētiskie uzstādījumi, kas attiecībās, piemēram, ar tuviniekiem vai draugiem, ir pietiekami stabili, stipri vājinās un tam līdzīgi. Citiem vārdiem sakot, pēc Kolberga, visi vai gandrīz visi cilvēki, sasniedzot briedumu, pieaugušu cilvēku briedumu, ir piedzīvojuši savu ētisko vadlīniju sistēmas attīstību, bet maz ir tādu, kas dzīves laikā izstrādā uztur spēkā un konsekventi īsteno individuāli pieņemtu ētisko sistēmu, kas jau pēc definīcijas, ņemot vērā Kolberga ilgadīgu analīzi, ir konfliktā vai var būt konfliktā ar sabiedrību un ar pieņemto dotajā vēsturiskajā periodā. Varētu jautāt, kāpēc šāda cilvēka nav vairāk. Varbūt ir, kā Kolbergam likās. Vēsturiski skatoties. Skatoties senāk par pēdējiem 100 gadiem, piemēram. Vienu daļu nogalina, un varbūt nogalina pirms plašāks cilvēku loks par viņiem uzzina, un pirms viņi spēja ietekmēt savus laikabiedrus. No tiem, kas paspēja ietekmēt. Sokrata noindēja, Gandhi un Martin Luther King nošāva. Viena daļa tiek ar varu ierobežot un nevar izpausties tā, kā gribētu. Tā piemēram Petrs no Čelčicis, kurš dzīvoja 15. Gadsimtā tagadējās Čehijas teritorijā, brīnumainā kārtā izvairījās no sadedzināšanas sārtā. Viņam ir tāds teksts, ticības tīkls, kurā viņš ļoti daļrunīgi un ar lielu spēku argumentē savu pārliecību, ka neviens cilvēks otru cilvēku nedrīkst tiesāt. To var darīt tikai Dievs, un šis princips cilvēkiem ir dots absolūtai ievērošanai. Tāpēc nevar pastāvēt tiesas, un tiesas sistēma ir jānoraida kā tāda. Nevienam cilvēkam arī nekas nevar piederēt, un tam līdzīgi. Petrs no Čelčicis ļoti nepatika tā laika baznīcas virsvadībai, bet ļoti nepatika arī tā laika baznīcas opozicionāriem, husītiem un Morāvijas baznīcai, kuras priekštecis viņš bija. Tāpēc Petra no Čelčicis mantojums vispār cik necik zināms mūsdienās ir tikai pateicoties Ļevam Tolstojam, kurš par viņu rakstīja savā esejā, kam es ticu. Paradoksālais un tas, kas tiešām man šķiet kaut ko būtiski pasaka par minēto cilvēku iedabu, par ko runāju sākumā, ir tas, ka šīs personas ar personīgi izstrādāt ētisko sistēmu, kurai viņi paši sev pakļauj, uzņemdamies uz sevis sekas, par šīs sistēmas konfliktu ar sabiedrību un politisko kopienu. No vienas puses tiek izstumti un pat iznīcināti, bet no otras puses milzīgos apmēros ir veicinājuši izmaiņas, ētisko paradigmu pārskatīšanu, filozofijas attīstību un visā visumā tos citus, kas pēc Kolberga atrod zemākos ētiskās priespējas un attīstības posmos, vienmēr ir ārkārtīgi fascinējuši. Un ka mēs savā ziņā pat uzskatām, ka šīs figūras – Sokrats, Tolstojs, Gandijs, Mārtins Lutens Kings vai Asīs Francisks, piemēram,
Ar savu apsēstību, maniakālo principialitāti un radikālismu, kas nenovēršam noved pie pašiznīcināšanās, kaut kādā nozīmē ir vērtīgākais, kas cilvēces vēsturē ir noticis. Viens piemērs no islāma kultūras areāla. Varbūt skaidrāks, tā ziņā par... Lai pasāstīt, ko es gribu teikt. Bija tāds sūfijs, tā dēvētais islāma mistiķis, kurš sauc Bājezids no Bastams, kurš dzīvoja mūsu ēras 8. Gadsimtā. Par viņu ir saglabājies šāds stāsts. Viņš esot salasījis kardamonu sēklas savām vajadzībām, dažas izlietojis, bet pārējās ielicis savā no paklāja auduma izgatavotā somā un būdams klejotājs devies uz nākamo pilsētu. Tur nonācis, viņš paņēma savu somu, kur iekšā kardamonu sēklas, un secinājis, ka līdz ar kardamonu sēklām somā nejauši ir ielicis arī dažas skudras. Saprats, ka ir aizvedis šīs skudras tālu prom no šo skudru mājām, viņš steidzīgi devies atpakaļ uz kardamonu lasīšanas vietu aptuveni 300 vai 400 km attālumā, lai palaistu skudras atpakaļ, jo tas ir netaisnīgi pret skudrām. Un taisnīguma princips viņa sistēmā ir absolūts, un viņš atrodas tā kalpībā. Šis stāsts bieži tiek pārpublicēts islāma mistiķu nostāstu antoloģijās, kuras arī to atradu. Cilvēki šīs antoloģijas pērk, las, un viņiem tas ļoti patīk. Viņi tā nedzīvo, bet viņiem tas patīk. Atgriežoties pie ētiskās attīstības un ētisko sistēmu veidošanās. Cilvēka ētiskās sistēmas izmaiņas, protams, ir personīgs ceļš. To ietekmē ārēja apstākļi, audzināšana, izglītība, vide un cilvēki, ar kuriem dzīves laikā krustojas ceļi. Bet uzstādīt sev likumus vai mainīt sev uzstādītos likumus galā cilvēks var tikai pats. Un visdrīzāk tas tā ir tāpēc, ka cilvēka dabīgā nepieciešamība pēc autonomijas, pēc neatkarības, paģēra, ka ētiskās kategorijās spriežot, savas autonomijas ierobežošana var notikt tikai labprātīgi, tikai brīvprātīgi, paši šīs autonomijas ietveros. Es gribētu uzsvērt saskarsmes ar citiem cilvēkiem, ceļu krustošanās nozīmi un ilustrācijā nolasīt fragmentu no jau minētā Ļeva Tolstoja, cilvēku, kurš pie savas ētiskās sistēmas strādāja visu mūžu, romāna Anna Karēņina. Šis ir teksts par grāfu Vronski, kurš ir sācis slepeni satikties ar Annu Karēņinu, izveidojis ar viņu attiecības, bet sāk ievērot, ka starp viņu un šo sievieti ir kādas nozīmīgas atšķirības izpratnē par pareizo un labo. Katrā ziņā Vronski mulsina tas, ka Anna tik ārkārtīgi pārdzīvo savu nepareizo attiecību situāciju un tik ārkārtīgi cieš no tā, ka nevar integrēt savās jaunajās attiecībās ar Vronski savu dēlu, kas viņai dzimis no vīra. Tolstojs raksta. Vronska dzīve bija sevišķi laimīga tais ziņā, ka viņam bija savs likuma kodeks, kas nešaubīgi noteica visu, ko drīkst un nedrīkst darīt. Šis likuma kodeks aptvēr ļoti šauru apstākļu loku, doties šie likumi bija neapšaubāmi, un Vronskis nekad neizgāja no šā loka, nekad nemirkli nešaubījās, ka jāpilda tas, kas tur nosacīts. Šie likumi nešaubīgi noteica, ka kāršu blēdim nauda ir jāsamaksā, bet drēbnieks var pagaidīt, ka melot nedrīkst vīriešiem, bet sievietēm var, ka neviena nedrīkst krāpt, bet vīru var. Ka nedrīkst piedot apvainojumus, bet drīkst apvainot, un tā tālāk. Visi šie likumi varēja būt neprātīgi, nelabi, bet tie bija neapšaubāmi, un to spildot, Vronskis jūt, ka ir mierīgs un var staigāt ar augstu paceltu galvu. Tikai pašā pēdējā laikā, sakarā ar savām attiecībām ar Annu, Vronskis sāka just, ka viņa likumu kodeks negluži pilnīgi aptver visus dzīves apstākļus, un ka nākotnē paredzams grūtības un šaubas, kur atrisināšanai Vronskis vairs neatradīs vadošo pavadienu. Vēl viens piemērs no literatūras. Šo tematiku par dažādu ētisku sistēmu sadursmu, likumu kodeksu, maiņu, kurai varbūt graujošs sekas, jo nav, kāpēc graujošs sekas, jo nav iespējams atgriezties pagātnē un pagriezt citā virzienā iesākt to kursu, un var nebūt iespējams izkāpt no kuģa, kas dodas nepareizā virzienā. Vai pareizāk, izkāpšana no šī kuģa nozīmē nāvi. Ar šo problemātiku, manuprāt, ļoti skaisti un pārdomāti strādā Rainis savās lugās. Uguns un nakts ir spilgts piemērs, bet arī, teiksim, Indulis un Ārī, kas man liekas ārkārtīgi spēcīgs darbs. Ja jūs atceraties lugas sākumu,
Induls ir kūru virsaits, viņš darbojas kūru interesēs. Un viņa ienaidnieki ir gan vācu krustneši, gan leišu cilts. Kūriem ir sava rituāli, sava pērkona pielūksme, visa tā būršanās, mājiena par cilvēku upurēšanu reliģiskos ritos un tā tālāk. Visa sava lieta, sava cilts. Tad ierodas vācu krustneši, kas uzvedas kā pēdējie nelieši. Viņi slepkavo, laupu un dedzina. Un Indulis, kas apstākļu sakritības dēļ satuvinās ar dažiem vāciem, ir šokēts, būdams krietnis cilvēks, ka lūk vāci, kas it kā sludina savu jauno reliģisko ētiku un metafiziku, savu neredzamo, mīlošo un piedodošo dievu un visu cilvēku vienotību šajā būšanā par dievu bērniem, proti, ka vāci sludina visu šo, bet rīkojas kā barbari un necilvēki, absolūti neatbilstot pašu sludinātajiem ētiskajiem likumiem. Aprakstot induļu kā personas attīstību, Rainis tieši apraksta parādu to, kā induls caur šo sašutumu par divkosību neapzināti pats pievērš šiem jaunajiem ideāliem un tiek no tiem pārliecināts, un ka beigās tieši viņš ir tas, kurš to sludina. Un viņš to ilgi nesaprot, un tikai tad, kad viņam rodas iespēja atgriezties atpakaļ pie saviem kūru virsaišu pienākumiem, viņš apjēdz, ka vairs nespēja to spildīt, un ka ir iestrēdzis it kā in limbo starp divām pasaulēm, kas vienai otrai ir naidīgs. Es tātad kopsavilkot iepriekš teikto, īsi izstāstīju par ētiskajām teorijām, tad pat sistēmām un to attīstību, izmantojot Kolberga skalu, jo tā ir parocīga un empīriski pamatot. Tad minēju dažus piemērus ar vēsturiskām personām viņu ietekmi, un izmantojot piemērus no daidratatūras, nedaudz parādīju ētisko sistēmu sadursmes, un pāriešanas jaunā līmenī problēma. Es tagad pievēršos vadlīnijām ētisko sistēmu vēsturiskā izpētē, kā ievadu Gandijam, par ko runāšu beigās. Pirmkārt, kad mēģina pētīt sistēmas caur cilvēkiem, kas tās iedzīvi, tas ir cilvēkiem noteiktos vēsturiskos apstākļos, un mēģina izvērtēt viņu devumu vai viņu argumentāciju, manuprāt, ir vitāli nepieciešams vēstures zināšanas, un vēsturiskā apziņa. Savukārt, iegūt padziļinātas cilvēces vēstures zināšanas, lai izvērtētu ētisko priekšstatu un argumentu dinamiku, un spriežot ņemtu vērā pagātnes pieredzi, tas ir milzīgs uzdevums, kur paveikt varbūt ir pat grūtāk nekā izveidot pašam savu ētisko sistēmu un censties tai pielāgoties darbībā. Piemēram, saku un uzskatu, ka ir ētiskas problēmas, kas parādījušās tieši 20. Gadsimtā, pateicoties no vienas puses tehnoloģiju attīstībai, no otras puses it kā lielākam cilvēku jūtīgumam, iejūtībai pret vājāku būtņu ciešanām, ko it kā esot radījuši labāk materiālie apstākļi un lielāku izglītotību. Bet iedziļinoties, piemēram, tā paša dzīvnieku aizstāvības jautājuma vēsturē, ir redzams, ka veģetārisma propaganda ir ļoti sena un pat ļoti blīvi ir pastāvējusi senākos gadsimtos. Tristrams Stjuarts, grāmatā par veģetārismu vēsturi, kas ir uz jūsu lapas, aprakst laika posms, kad dažās zemēs vienlaikus visi intelektuāļi, visi vadošie filozofi ir bijuši vienās domās, ka no dzīvnieku pārtikas ir jāatsakās, ka tas nav ne dabīgi, ne pareizi, ne taisnīgi. Un ir licies, ka tūlīt notiks pārmaiņas visā rietumu kultūrā. Bet tad, vai nu tāpēc, ka pārāk tiek uzspiests, vai noguruma dēļ, vai citu pēkšņu spiedīgu problēmu dēļ. Šis jautājums burtiski nogrimst aizmirstībā atkal uz 100 gadiem. Burtiski pazūd. Traktātu un manifestu nogulst bibliotekās, cīnītāji atdus skapos. Pēc 100 gadiem tas atkal parādās, it kā pilnīgi jauns, lai arī nav jauns. Līdzīgi ir ar visām debatēm par pacifismu, kas kļuva ārkārtīgi spēcīgs Vietnams kara laikā ASV, karā, kurš ilga 19 mokošus gadus. Cilvēki piketēja par mieru. Tie bija pasaules vēsturē lielākie un ilgākie piketi. Taču burtiski 20 gadus iepriekš šo pašu cilvēku vecāku bija atbalstījuši atomieroču izmantošanu pret nevainīgiem cilvēkiem Hirosimā un Nagasaki. Un periodā pēc kara bija ārkārtīgi grūti vispār kaut ko iebilst pret atomieroču izgatavošanu un bruņošanos. Pat morāli filozofiem tas bija grūti. Kā Elizabetai Enskomai, kas uzrakstīja protestu vēstuli pret godu ordeņu piešķiršanu prezidentam Trumanam, un kuru nesaprata pat viņas tuvākie kolēģi. Pat garīdzniekiem tas bija grūti, kā Antonijam Kenijam Lielbritānijā,
kuram arhibīskaps aizliedz par šo jautājumu publicēties avīzēs. Lai gan taisnīgi kā ar teoriju un stingrs tādu ieroču un tādu prakšu nosodījums, kur mērķis ir civili iedzīvotāji, ne karavīri, bija bijusi daļa no baznīcas doktrīnas daudz simtus gadu. Saka un uzskata, ka etiskajās dilemmās ir argumenti, kas paši par sevi ir spēcīgi vai vāji. Un ja tie ir vāji, tad vienreiz tos atspēkojot, tie vairs neatgriežas. Un paliek tikai stipri argumenti. Tāpēc prātīgs un taisnīgs cilvēks, kurš ir iedziļinājies, dilemmu galu galā atrisinās un atrisinās to pareizi. Savukārt tie, kas nepiekrīt, esot tie, kas nav iedziļinājušies, vai arī tie, kas nav prātīgi un taisnīgi. Bet drīzāk ir tā, ka argumenti šajās dilemmās ir vien un tie paši, bet līdz galam neizprotam iemeslu dēļ viena paaudze vai viena cilvēku loks dotā laika brīdī pret tiem ir uzņēmīgi, bet cita nav. Un tas mainās. Šī piekritība ceļās un krīt. Ceļās un atkal krīt. Piemēram, 1970. Gadu beigās, kad ar milzīgu entuziasmu un retorisko sparu cīnījās par nāves sodu atcelšanu Eiropas Savienībā. Viens no izšķirošajiem argumentiem, kā to var redzēt piemēram pēc aktīvistu un juristu Robert Badintera rakstiem, bija jautājums par valsts kļūdu. Ja gadījumā izmeklētāji un tiesa ir kļūdījušies un tiek nogalināts nevainīgs cilvēks, tad valsts ir slepkava. Šāda iespējamība 1970. Un 80. Gados debatēs cilvēkiem šķita pilnībā nepieņemama, tāpēc viņi atbalstīja nāves sodu atcelšanu, jāsaka ar gariem zobiem. Šķita nepieņemama, iespējams tāpēc, ka otrā pasaules kara atblāzma vēl nebija tik tālu, un viņi paši vai viņu vecāki bija piedzīvojuši laikus, kad valsts var drīkst nogalināt un arī nogalina. Savukārt tad, kad runājot par palīdzību pašnāvības izdarīšanā un eitanāziju, tagad piemin šo iespējamās kļūdas argumentu, jautājot, kādi ir riski, kā ar cilvēkiem manipulēs, ka mantinieki izdarīs uz viņiem spiedienu, un vai mēs vai valsts varam uzņemties šo risku. Arguments šķiet ir zaudējis visu savu svaru un spēju pārliecināt. It kā kāds nepielūdzams spēks stumt uz priekšu šo dilēmu, uz tādu atrisinājumu, kāds vienīgais šobrīd šķiet pareizs un taisnīgs. Un it kā taisnīgums tieši mūsu laikmetu cilvēkiem būtu atklājies ar žilpinošu spilgtumu, savukārt iepriekšējās paaudzes būtu grimušas tumsā, nepareizībā un netaisnībā. Jābūt uzmanīgiem ar to, kas liekas pats par sevi saprotams. Jābūt uzmanīgiem ar ētiskajām intuīcijām, kuras nav pakļautas analīzei, kuras nav izpētītas, lai nonāktu līdz pašiem pamatiem. Un tur nonākt nav viegli. Un arī paši šīs intuīcijas, uz kuru pamat cilvēks būvē savu ētisko sistēmu, mēdz nosvārstīties ar milzīgu amplitūdu. Piemēram, ASV bija ļoti jaudīga un ļoti pārliecināta cilvēku grupa, kas 1960. Gadu beigās sāk cīnīties par mākslīgo abortu legalizāciju pēc sievietes vēlēšanās. Viņiem bija visi argumenti, bukleti, manifesti un puses tautas atbalsts. Viņi cīnījās metodiski, mērtiecīgi un godprātīgi pēc savas labākās sirdsapziņas. No šīs grupas vairāk cilvēki pēc tam, kad bija uzvarējuši, tas ir panākuši ASV augstākās tiesas spriedumu 1973. Gadā lietā Roja pret Veidu, pārgāja pretējā nometnē. Ar Bernāru Netansonu, kurš bija vadījis vienu no pirmajām abortu klīnikām un bija līdzdibinājis NARAL, tas ir organizācija, kas apvienoja aktīvistus un strādāja politisko lobiju, dzīvē notika lūzums, un viņš 1970. Gadu beigās cīnījās tieši pretēji, lai tiktu aizliegts tieši tādas klīnikas, kādas viņš bija dibinājis un vadījis. Viņš savu ētisko priekšstatu attīstībā aprakst vairākās grāmatās. Vēl izteiksmīgāks piemērs ir Norma McCorvie, kas minētajā augstākās tiesas spriedumu lietā Roja pret Veidu bija bijusi prasītāja ar pseidonīmu Jane Roja. Ar viņu notika kaut kas līdzīgs apvērsumam. Un viņu vēlāk mēģināja pārsūdzēt šo spriedumu kā pretprasītāju, kā savas prasības atsaucēji. Un neko nepanāca, jo tiesas sistēma tā nedarbojas un arī nevar darboties. Kas šajos gadījumos, manuprāt, notika? Minētie cilvēki ētiskajām dilēmām bija pietuvojušies tuvāk nekā vidusmēra pilsoņi, kur uz tām paskatās tikai garāmējot.
Un šis pietuvinājums, jo īpaši, ja tas ir jautājumos, kas ir paši lielākie jautājumi, jo ir jautājumi par dzīvību un nāvi un katrā tieksmi pret tiem, ir ļāvis labāk saskatīt ētiskā konflikta pamatu. Un ka tas, ja tā var izteikties, tad, kad lielos blokos tiek atšķelti malā sekundāro argumentu bloki, kas pašu ētisko fokusu punktu, labo un ļaunā punktu, neskar, tāda kā ērtības, izdevīgums, spēka pozīcija, nākotnes paredzējumi, cieņa ar nabadzību, cilvēku kaislības, kopienas organizācija, resursi, pārapdzīvotie, gultu skaits slimnīcās un tam līdzīgi. Atklājas, ka viss šis lēmums burtiski karājās vienā diedziņā, burtiski karājās vienā premisā, kur paši par sevi nevar un nevarēs citiem pierādīt tādā formā, kā var pierādīt, piemēram, ka 2 plus 2 ir 4. Tagad es pārēju pie Gandhi. Pie vēsturiskas personas un viņa ētiskās sistēmas, ko pazīst kā nevardarbīgo pretošanos. Burtiski pāris rindkopās grib izstāstīt šau šī brīža skatījumu, kas, protams, var būt nepilnīgs un var mainīties. Gandijam nepatika, ka viņu sauc par Mahatmu, tas nozīmē lielo garu, tāpēc varbūt nevajadzētu viņu tā saukt. Gandijs jau sen kā ir miris. Es teiktu, ka šobrīd pēc savas sajūtas viņa mantojums nav īpaši aktuāls, bet es paredzu, ka tas mainīsies. Gandija kopot raksti aptver vairākus tūkstošus lapušu, neskaitot vēstules, no kurām arī publicēta vēl tikai daļa. Ja jūs Gandiju lasāt un pārlasāt, jūs redzat, ka viņš visu laiku it kā atbild uz vienu un to pašu jautājumu. Un ka klausītāji, lai arī 100 reizes dzirdējuši, vienalga it kā līdz galam nesaprot un atkal pārjautā, vai tiešām šāda pretošanās nav atļauta, vai arī šādā gadījumā nedrīkst pretoties ar spēku, vai nedrīkst bēgt, ko darīt, ja izvaro, vai tas un tas būtu vardarbība. Vai arī Hitleram nedrīkstēja pretoties ar spēku un pagrīdē? Vai nedrīkst, kāpēc nedrīkst nodarboties ar sabotāžu? Kāpēc pilnībā jāizvairās no slepenības? Ko nozīmē būt gatavam ciest un mirt par to, ko Gandijs sauc par patiesību? Gandijs savu ļoti principiālo, ļoti skaidro un maksimalistisko nevardarbīgās pretošanas ētiku izstrādāja pamazām. Bet ja jūs lasāt viņa autobiogrāfiju, stāstus par maniem eksperimentiem ar patiesību, tad redzat, ka visi viņas sistēmas elementi viņa prātā un spriedumos bija jau bērnībā. Ka viņš bija apsēsts ar it kā galējās patiesības noskaidrošanas savas dzīves laikā un sevis pakļaušana šai patiesībai, kā viņš to sauc. Un ka tas to, ko viņš atklāja kā šo patiesību ļoti ilgā procesā, Un ka tas, ko viņš atklāja kā šo patiesību ļoti ilgā procesā, izrādījās, ka tā ir ārkārtīgi vienkārša. Patiesība ir nevardarbība. Un nevardarbība ir gan iekšēji, gan ārēji, gan domās un jūtās, gan arī darbos. Ja cilvēks paliek šajā minimalistiskajā patiesībā, vispārējais viņam it kā tiek iedots un it kā kļūst skaidrs. Nevardarbība, būdam patiesība, nevardarbīgi stājas pretī vardarbībai, kas ir nepatiesība. Viss. To viņš sauc par Satyagraha. Un viņam ir politiskie teksti par dažādām aktualitātēm. Piemēram, viņš 1946. Gadā rakstīja, cik ļoti žēl un kāds liels kauns un nelaime, ka amerikāņi ir uzmetuši atombumbas nacistiskajai Japānai. Bet, ja būtu pajautājuši viņam, viņš būtu skaidri un gaiši visai pasaulē parādījis, kā varēja uzvarēt Japānu un izbeigt otro pasaules karu ar nevardarbības paņēmienu. Ir kļūdaini pieņemt, ka Gandija ētiskā sistēma ir tāda kā neatrunātā hinduismu sistēma, un ka viņš bija vienkārši viens cilvēks, kas rietumu pasaulē parādīja, atklāja hinduismu reliģiju. Tā ir kļūda. Nedaudz pārspīlējot, varbūt pat daudz pārspīlējot, bet tomēr varētu teikt, ka Gandijs bija caur un caur rietumu produkts. Viņa lielākais skolotājs un ietekmes avots bija Ļevs Tolstojs, ar kuru viņš sarakstījās līdz Tolstoja nāvei. Dienvidāfrikā Gandijs izveidoja vienu no pirmajām tolstojistu kopienām ārpus Krievijas. Viņš pirmo reizi dzīvē izlasīja Bhagavad Gītu Londonā, kur studēja un kur sapazinās ar teozofistiem, kas ieraudzījuši indieti, domāja, ka lūk, būs kāds, kas mums labāk paskaidro šo tekstu. Gandijam ir tāda skaista grāmata Bhagavad Gītas komentārs,
Par ko man vienmēr ir jautājums, cik lielā mērā hinduismu pētnieki Gandija personīgo tekstu interpretācijai piekrīt. Gandijs nostiprinājās savā veģetārismā un vairāk vegānismā pēc tam, kad Londonā sāk darboties veģetāriešu biedrībā un saskārās ar rietumu tradīcijas filozofiskajiem argumentiem. Iepriekš viņa pozīcija bija bijusi šāda – apsolīja mammai, ka gaļu neēdīšu, vecākiem jāklaus, solījums jāpilda, tāpēc arī neēdu. Gandija ētiskā sistēma, manuprāt, veidojās it kā trīs elementu savienojumā – rietumu filozofija, indiešu meditatīva apcerīgais pakļāvības savas vietas zināšanas dzīvesveids un paša Gandija neparasts jūtīgums un neparasta mērķtiecība attiecībā uz savu apziņas stāvokli. Ir ļoti daudz rakstīts par to, ka Indijas atbrīvošanās no britu pārvaldes bez asins izliešanas un pilsoņu kara nebūtu bijusi iespējama, ja pār indiešiem būtu valdījuši kādi citi, nevis tieši civilizētie briti. Gandijs tam nepiekristu. Ja viņš būtu dzīvs, es pieņemu, spriežot pēc viņa rakstiem, ka viņš pieprasītu, lai viņam atļauj aizbraukt parunāties ar Daešu. Ko es par to domāju? Es nezinu. Mēs atrodamies Johannai un Žanim Lipkem par godu uzceltā memoriālā. Jūs arī varbūt esat domājuši, kur ir Lipkas stāsts lielākā ētiskā problēma. Tā nav tajā, ka Johanna un Žanis, būdam pieauguši cilvēki, apņēmās glābt cilvēks no Rīgas geto, apzinoties, ka viņus, ja pieķers, nogalinās un visdrīzāk pirms tam spīdzinās. Lipku sistēmas ētiskā problēma ir tajā, ka viņi savā glābšanas darbā iesaistīs savus bērnus, nepilngadīgos, par kuriem mēs rietumu ētiskajā tradīcijā uzskatām un ar labiem argumentiem. Ka nepilngadīgie nav spējīgi izvērtēt šādas rīcības iespējamās sekas savā personīgajā gadījumā un saprast likmes, un ka tādējādi pieauguši cilvēku pienākums, cik vien iespējams, būtu nepakļaut bērnus spīdzināšanas un nogalināšanas riskam, vienalga kāds labums citiem no tā varētu būt. Tāpēc varētu iztēloties, ka Lipkas savus bērnus uz glābšanas laiku būtu varējuši aizsūtīt kaut kur uz laukiem, pie radiniekiem vai citur. Bet viņi tā nerīkojās. Savukārt Gandijs, ja būtu dzīvs, būtu teicis, nē, šeit jūs rietumnieki kļūdāties. Bērns, ja viņam paskaidro, saprot visu. Bērns nevardarbīgo pretošanos saprot vēl labāk nekā pieaugušais, kur dvēseli ir aizplīvurot ar visādu aplamību uzslaņojumiem. Jūs mūs baidāt ar nāvi? Nāve nav nekas. Ne dzīvība ir vērtība, bet dvēseles spēks, dvēseles stāvēšana patiesībā ir vērtība. Un dvēsele, protams, ir nemirstīga. Un tāpēc, ka jūsos nav šī dvēseles spēka, tāpēc arī nekas nemainās. Viņš teiktu, lai sievietes ņem savus zīdaiņus un nāk gulsts priekšā tankiem. Tad arī kaut kas mainīsies. Jā? Nē? Kāpēc? Tāds lūk piemērs Lorenz Kolbergs kals sestajam posmai, kurai posmam, kurām viņš nevarēja atrast paraugu kopu, ko pētīt. Pītram Singerim pavisam cits viedoklis, bet par to nākamreiz. Es ceru, ka pēc šis lasījums jums noteikti ir jautājumi. Labdien, paldies, Agnes, par ļoti izklaidējušo un pamācošo lekciju vienlaicīgi. Tas tiešām bija brīnišķīgi. Man ir tāds saraksts izveidojies ar jautājumiem, bet es tikai vienu uzdošu. Pārējos tad varbūt vēlāk. Pēdējo, kas man radās tavas lekcijas laikā, es tā sapratu, ka tev ļoti simpatizē deontoloģija. Pieņemsim, ka es sapratu pareizi. Ja nē, tad tu toreiz paskaidrot, kāpēc es tā varēju to pārprast, bet pieņemsim, ka tā ir. Un ja tā ir, tad vai tev šķiet, ka morālie likumi varētu apturēt vai kaut kā izraisīt pretestību svārstīgajām intuīcijām, šo svārstīgo intuīciju diktātam,
kas cilvēks var pārņemt kaut kādos apstākļos un tādā veidā nu, pasargāt mūs no, no kaut kādām nepatīkamām sekām. Tas būtu tā kā no vienas puses, bet tad no otras puses deontoloģija taču balstās kaut kādā universālā principā, kaut kādā maksimā vai maksimu kopumā. Un tad ir jautājums, droši vien, ka arī šie principi un maksimas balstās uz kaut kādām intuīcijām. Vai ne tā? Paldies! Jā, es uzskatu, ka rietumos ir dažas reliģiskās tradīcijas, kuras ir mēģinājuši deontoloģiju ieintegrēt tikuma ētikā. Tu zini, uz ko es velku, ja? Vai otrā tikuma ētika ieintegrēt deontoloģijā. Tieši, lai risinātu šo problēmu, ka intuīcijas ir svārstīgas, un pie tam tas intuīcijas noteikti ietekmē arī kaislības un apstākļi un visāds notikumu kopums. Vai es sev uzskatu par deontologu? Jā, noteikti. Noteikti. Jā, es uzskatu, ka ir lietas, kas ir absolūti aizliegtas, ko nekad nedrīkst darīt. Nekad nedrīkst atņemt dzīvību nevainīgam cilvēkam. Es pilnīgi droši tā uzskatu. Un otrs jautājums atgādina man lūdzu, mazliet noguru. Kā tam intuīcijām vai deontoloģija pat nebalstās intuīcijās? Jā, un tas ir metētikas problēma, ko es... Laikam ir tā, ka tajā visā nevar īsti tikt tālāk pa Platona dialogiem. Nu, tur viņš tur pirms 2500 gadiem sāk, un tur mēs arī esam. Galu galā tas jautājums par to, kā dzīvi vērts dzīvot. Un, nu, un mēs to risinām dialektiski, tikai virzamies tajā dialektiskajā procesā uz priekšu. Bet mēs, nu, tas jautājums par to, kā dzīvi vērts dzīvot. Un tā izvēle vienmēr ir atvērta. Un pat, ja tu nevar dzīvot, tu var atbalstīt to, kas tev šķiet pareizi un labi dzīvi, vai ne? Vēl kādi? Te būs jānāk priekšā pie mikrofona, jo mums paralēli ir tāds profesionāls ieraksts. Man vienkārši... Saki, lūdzu... Vai tu nošķiri, un kā tu nošķiri, un kā būtu latviešu valodā tev, prāt, pareizi? Vai tu nošķiri ētiku no morāles? Jā, tas ir... Nu, jā, ļoti labs jautājums. Jā, kā tad tu... Tas ir jautājums, jā? Nu, jā, ja mēs esmu atnācis, tas varbūt vēl... jā. Filozofs Arts Svece paskaidroja pirms pāris gadiem, kas man ļoti pārliecināja, ka mums šiem vārdiem ētika un morāle latviešu valodā... Latviešu valodā, varbūt ne citās, varbūt ne franču, ne angļu, ne vācu. Šiem vārdiem ir izveidojušās savas papildus konotācijas. Un proti, mēs par morāli bieži runājam, esam pasākuši runāt kā par nu, tādu pieņemto normu kopumu. Savukārt, ētika ir filozofijas disciplīna. Un ētika var kritiski analizēt pieņemto morāli noteiktā sabiedrībā vai laika posmā. Un, protams, kad abi šie vārdi nozīmē vienu un to pašu, ja ētos ir paradums un morēs ir nu, tikumi un paradumi, ja, ētos arī sengrieķu valodā tā ir pat, arī var runājot pat dzīvniekiem, tas viņa parastais veids, kā viņš dzīvo. Piemēram, ja viņš dzīvo migā, tad tā ir miga, ja, tas ir tad, nu, tā, kā viņš dara. Ja, es pieturos, ja ir iespējams pieturēt, ja ir paralēla formas un iespējams pieturēties pie sengrieķu leksikas, es pieturos pie tās savas nu, profesionālās deformācijas dēļ, varētu gandrīz teikt. Tāpēc es saku ētisks, kur vien es varu teikt ētisks. Bet es saprotu atzīst, ka tur ir tomēr dažādas tās konotācijas. Nu, es teiktu, ka ir zināma nu, vēlme
skatīties uz morāli kā uz to likumu vai parāžu kopumu, kur tas likumdevējs ir ārpus cilvēka, kam ar ētikā mēs raugamies uz sistēmām un likumiem, kur pats cilvēks ir, kā arī visās, ko tu aprakstī. Kur pats tas cilvēks, kamēr morālē tas būtu, nu, vai nu reliģiska autoritāte attiecīgi vai Nē, tad... šito es pirmoreiz dzirdu, un es tam nesakotu, nē. Nē. Okay. Nu tad tīri, ja jau tā. Tīri sarunas intereses, nu, dēļ es varētu argumentēt, ka Gandijs, nu, nekādā gadījumā nav nekāds filozofs un ētiķis, vai, es nezinu, kaut kāds liela ētiska autoritāte, bet vienkārši cilvēks, kurš politiķis, kurš konkrētajā politiskajā situācijā izgudroja, nu, ārkārtīgi tiem tajai situācijai atbilstošu, nu, politisku stratēģiju vai politiskās cīņas stratēģiju. Un, kā mēs zinām, pēdējos 10 gadēs, tieši nevardarbīgā pretošanās kā politiska cīņas stratēģija ir ieguvusi pavisam jaunu vēsmi, ir desmitiem politisku notikumu apkārt pasaulē, sākot ar, nezinu, Belgradu, Gruziju, Ukrainu, Etiopiju, nu, teiksim, Tunisiju, tur neskaitām ir šie te piemēri un vesela virkne darbu, kā Džīņš Šarps, ja, kurš apraksta nevardarbīgu pretošanās, tīri kā politisku stratēģiju, nu, teiksim, un visa tās skaistās runāšanas, nu, un viņš jau nav, nu, Gandijs jau galīgi nav filozofiski tur spēcīgs savās tajos tekstos, ja? Viņš tās, nu, arī kaut pieminēja, tas tur vardarbība mēli, nevardarbība patiesība, tās, protams, būtu, nu, filozofiski tikpat labs apgalvojums, kā teikt, ka karsts laiks tā ir patiesība, un augsts laiks tie ir mēli, vai, nu, vai kaut kas tam līdzīgi. Nu, restīvi, varbūt, ka mēs pakļaujamies milzīgam mītam un milzīgam tādam, nu, vēsturiskai pasaciņai, kura paredz vai kura veido šo te Gandiju tēlu, kā šo te Mahatmu, ja, kurš, kamēr īstenībā viņš bija vienkārši, nu, piedodiet par vārdu politehnologs, ja, nu, viņš bija vienkārši politiķis, kurš izgudroja vienīgo iespējamo stratēģiju savu politiskā mērķa sasniegšanai. Ko tu Jā, stāv, es atbildēšu. Es atbildēšu. Man šķiet, tā nav. Neviens no tiem punktiem, ko tu saki, tā nav. Kāpēc es tās priežu? Es tās priežu, tāpēc, ka es esmu daudz lasījusi viņa paša rakstus. Pirmkārt, es viņu noteikti nosauktu par filozofu, vismaz tādā nozīmē, kā šo vārdu lietoja Platons, kā cilvēks, kas meklē gudrību, pavisam droši. Otrakārt, tā nebija politiskā stratēģija. Kāpēc tā nebija politiskā stratēģija? Viņš to labi, gāri skaidro. Savā Bhagavad Gītas komentārā, ja, tur to ievadu var pasīties, kas ir ļoti garš, un arī savā autobiogrāfijā viņam ir vesels tāds lapus par to, ka viņš saka, es no Bhagavad Gītas iemācījos no šīs gudrības vienu principu, neraizējies par savas rīcības sekām, vienkārši darīt to, kas ir pareizi. Varbūt to viss saka, bet varbūt ne viss tā domā. Tā kā es drīzāk domāju, ka, ja tā var izteikties, Gandī panākuma atslēga bija tieši tajā, ka viņš nedarbojās kā politiķis. Labi, es došu citai mēs. Paldies par jautājumiem. Es varbūt palaidu garām, bet kā jūs īsti izpratat to atšķirības ar to ētikas teorijām un ētikas sistēmām? Saprat, tur kaut kā tik tas pretnostacīts? Jā, tas tik pretnostacīts. Pretnostatīts. Ētikas teorijas ir tas, ko aprakst filozofijas apakšsadaļa, kas ir ētika. Ētikas teorijas var būt, nu, pirmkārt, tām ir dažādi paveidi, tās var būt aprakstošas vai priekrakstošas, var aprakstīt kaut ko, kā tiek darīts, tās var priekrakstīt kaut ko, kā vajadzētu darīt. Ētiska sistēma ir kaut kas ir virzīts uz rīcību. Tad cilvēks var arī neko nezināt par ētikas teorijām, nebūt lasījis, nebūt pētījis, nezināt, ka ir, teiksim, rietumos šāds dalījums, citās zemēs varbūt ir vēl citās kultūras vēl cits, bet izveidot savu ētiskas rītības sistēmu. Saprotiet? Nē. Ne, vienkārši jūs tā kā minējāt to piemēru par deontoloģiju. Skaidrs, ka droši vien, ka spildākais piemērs ir Kants, kur ir pamatā kategoratīvais imperatīvs, kurš saka, rīkojies tā, lai tavs gribas maksimu kalpotu par vispārējās likumdošanas pamatu, nu, manuprāt, tā ir gan teorija, gan sistēma, vai viņa filozofija ir sistēma, kurā ir ētikas teorija, kuru mēs saucam par deontoloģiju. Tā ir tur, tā kā manā... man šeit tur nav pretruna vienkārši. Nē, tur nav pretruna, bet manā... manā tajā sistēmā, manā tajā kārtībā, tajā izklāstā, ko es veidoju, no tā, ka kāds izstrādā ētisko teoriju, neizriet, ka viņš viņu pielieto praksē.
Un tas ir tas mūžīgais joku piemērs par filozofijas pasniedzējiem, kuriem pārmet, kad ētikas pasniedzējiem, jūs pasniedzat šeit ētiku un argumentu un tā tālāk, paši pavadat savus studentus un ko tik ne. Un tad viņi atbild, kur jūs kādreiz esat redzējuši zīmi ar bultu, kas dodās tajā virzienā, uz kur rāda. Tas, man liekas, vienkārši izpratni par to, nu, kas ir tas ētikas teorijas radītājs. Es varu, ka no antīkās filozofijas nāk priekšstats, ka ja zinu, kas ir labs, tas ir rīkojies, kas ir labs. Jā, bet citam nepiekrīt. Mūsdienās tas ir mainījies, nevienmēr, kurš varbūt zina, kas ir labs, arī rīkojas labi. Nu, jā. Ka tas nosita ētikas pasniedzējs varbūt nevienmēr rīkojas ētiski. Jā, bet tieši tā ir šāda tēze, kas nāk no antīkās pasaules, bet tā, nu, tā ir arī savu vēsturi un ne visi tam ir piekrituši. Jūs saprotiet, padarīt sevi pa krietnu cilvēku, runājot, teiksim, tikuma ētikas tajās kategorijās, nav tas pats, kas uzrakstīt traktātu pa krietnumu. Paldies tev par ļoti rosinošo lekciju. Es gribēju tā pavaicāt par vienu lietu, ko teicu, man liekas, pašā sākumā, kas man lika pacelt uzacis. Tu teici, ka tev šķiet, ka šobrīd valdošā un, es tā teikt, pieņemtākā no trim lielajām ētiskajām tradīcijām ir utilitārisms. Vai tu varētu mazliet to izvērst, jo man šķiet, ka tiesības, kas ir, domāju, deontoloģiska lieta, ir spēcīgi nostiprinājušās gan individu un sociālajos paradumos, gan likumdošanā, gan nu, publiskajā diskursā, ja tā trīkst. Jā, tāpēc, kāpēc to tā šķiet? Jā, kāpēc šis ļoti labs jautājums, tā ir taisnība, jā, to vajadzētu vairāk izvērst. Mums vispār, man liekas, labi, pirmkārt, ko nozīmē teikt tagad, ja? Tas pirmkārt jāprecizē, pa ko runā, netiek runāts par visiem kontinentiem, par visām kultūrām. Ja? Es runāju par tā dēvēto rietumu pasauli, ja? Kas iet, nu, ir atradusies rietumu civilizācijas tiešā ietekmē. Jā, bet protams, vispārējā cilvēka tiesība deklarācijā tika nostiprināts, balstoties dabīgo tiesību pamata premisās, tāds noteikumu un likumu kopums, kuriem ir deontoloģisks raksturs, nešaubīgi, ļoti labi, ka tas tika izdarīts, ja mēs atceramies tos tiesību filozofus, kas rakstīja pirms tam Hārts, piemēram, kas vispār neticēja nekādām citām tiesībām, kā tikai pozitīvajām tiesībām, ja? Tas, kas kādu valsts pieņem. Un tad, kad tika izvērtāts nacistiskās Vācijas, tas mantojums bija skaidrs, ka nu, tā nevar turpināt. Ir jāskatās to kaut kā citādāk, jāievieš kaut kas cits un kaut kur tas jānostiprina kaut kādā starptautiskā institūcijā. Bet man šķiet, ka mēs lielākoties spriežam utilitāri. Mēs spriežam par to, kas būtu derīgs, vai kas kādam ir derīgs, vai kas kādam liekas derīgs. Mums ir tāda brīžiem pilnīgi paralizējoša nespēja runāt par ētiskiem jautājumiem tiešām filozofiskās un ētiskās kategorijās. Mēs runājam... Jā. Bet spriest kādam, ka kaut kas ir derīgs, tas nozīmē spriest arī filozofiski, jo es tā kā uzņemos analizēt, ka kādam kaut kas ir derīgi. Jā, bet tas ir tas utilitārais skatījums. Tu redzi mūsdienās kādu, kas aizstāvētu deontoloģisko ētiku tādā stingrā veidā. Tu redzi mūsdienu kantiešu ietekmi? Man jautā. Jā. Jā, nē, man nav ietekmes nekādas. Es pat nevaru nosaukt piemēru. Es varu nosaukt piemēru. No, nosauc. Nē, nu, protams, visiem šiem jautājumiem tās atbildes rodas, meklējot atbildes uz dilemām. Nu, un mēs redzam dilemas, kurās uzvar deontoloģiskā pieeja. Nu, piemēram, viss, kas saistās ar ekoloģiju. Nu,
piemēra, tātad slavenā, uzsimtreiz pieminētā makšpēta uz zvejnieku grilēm, jā, vai tad ar, tas ir veselā saprāta vai intuīcija, vai tad kā gribat, nu, teiksim, ētika likt man pabarot savu ģimeni un tā tā vajag, bet tad mēs visu tā darīt, mēs izšauktu visus, nezinu, izķert visus mētus, vairāk mētus nebūtu, vairāk viss nebūtu, dējās mēs nonākam pie, nu, kaut kāda tikuma, kurš jāievēro, nu, nu, Jā, jā, ļoti labs piemērs, ļoti labs, jā. Ekoloģija jā. Tādu... ekoloģija visādi šitādas, jā. Nu, kur mēs likā varbūt varam saskatīt? Jā, jā taisnība, taisnība, taisnība. Es varbūt pārsteidzos, man paldies, man jāpadomā par to. Kāda ir valdošā ētikas sistēma un kam? Jā, lūdzu. Pireizes vēl vien, saistībā ar tavu lekciju, tu pieminēji Kolberga morālas attīstības stadijas, un es gribēju vaicāt, kāds pamats būtu tam ticēt? Kāpēc uzskatīt, ka tiešām mēs varētu tādas izšķirt, un varbūt ir vēl kādas, varbūt ir kāda labāka klasifikācija? Jā, šis ļoti labs jautājums ir pareizais jautājums, brīnišķīgi. Kolbergam tieši viss brūk virsū, var palasīt to bibliogrāfiju, es tev varu aizsūtīt, ja tu gribi. Viņam pārmet, jūs esat kantieši, bet neviens nav pierādījis, ka kantianisms ir augstākā ētikas sistēma. Viņš to, protams, atspēko un tā, bet viņš ir, jā, ļoti labs jautājums. Varētu pieņemt pilnīgi citu sadalījumu. Un Singers, pa ko es ceru, ka būs vēl kāda lekcija, pa ko es runāšu nākamreiz, viņš kategoriski nepiekrīt visam šitam. Vīnu. Jā, viss atrisināt. Viņi dziļi domās, viņi ir mūsu. Bet, ja vairāk, nu, re, vēl ir tomēr. Pie mikrofonu lūdzu. Paldies, bija ļoti interesanti. Es gribēju pajautāt, nesadzirdēju šajā reizē, varbūt tas būs kādā no nākamajām, bet vai ir tādas iedzienas kā samērīguma ētika? Jo daudzas lietas mēs uz viņām būdami diezgan, nu, kā es saku, advancētas dzīvnieku paveicis, mēs rēģējam pārspīlēti, nu, līdzīgi, kā, teiksim, jā, zīves izvākot no ūdens, viņas tur šausmīgi spīrinās, it kā tas kaut kā palīdzētu, jā. Mēs rīkojamies bieži vien līdzīgi un nodaram drīzāk ļaunumu nekā labumu, jā. Jā, un, jā, vai... jā. Vai ir samērīga ētika, samērīga mētika, jā, tā ir aristoteliskā tikuma mētika. Viss, jā, ir atrisināts. Paldies. Ņemiet pa labu. Nu, es, Mēs visi aicinām turpināt sarunas uz terases. Agnes taču nebēgs vēl prūm. Nē, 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 nē. Auklīt līdz pusdeviņiem. Jā. Jā, tieši tā. Un prieks, ka jūs atnācāt, ka es dzirdēju. Paldies, liels. Sarunas, jo te ir jā. Tik daudz materiālu un tā kā sekojas līdzi. Es tikai gribēju pateikt, ka mums bija tiešraide tāda no telefona, bet mums ir normāls profesionāls ieraksts, ka visiem saviem draugiem, kuri netika, tas pēc pāris dienām tad būs pieejams un tad cilvēki varēs to noskatīties. Tā kā paldies jums liels, ka jūs atnācāt un tad turpināsim sarunās.